Mums katrs cilvēks ir svarīgs un vajadzīgs to starp ģimenes, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām. Ar šādu pārliecību Madonā durvis ver parka ielas renovētais nams, kurā turpmāk būs pieejami sociālie pakalpojumi bērniem ar funkcionālajiem traucējumiem. Terapijas patiešām mums ir bijušas visu laiku, ir saņēmuši ne tikai biedrībā mēs saviem bērniem, bet arī ģimeņu centrā Tuti, daudzi arī brauc uz Rīgu, kuriem ir nepieciešami īpašāki, mums nav šo terapeitu, bet šajā vietā patiešām būs tāds koncentrēts, kur varēs nākt šie bērni un būt kopā, un tas, kas ir Madonā nebija, tad šobrīd tas mums ir, un ar to es patiešām esmu gandarīta un lepojos, un saviļņojums man ir ļoti liels, un vislielākais ir noteikti šām ģimenēm. Kad viņas zina, kur viņas var vērsties. Un šajā brīdī ir bērni un ģimenes prioritāte. Līdz ar vēl plašākiem sociālās rehabilitācijas pakalpojumiem, kā lielākais projekta pienesums tiek uzsvērts jaunais dienas aprūpes centrs un pakalpojums attelpas brīdis. Tas ir pieciem bērniem, kuru uz 30 dienaktīm gadā šīs ģimenes var atstāt savus bērnus pie mums. Un tiešām vainu ārstēties dots vai atpūsties, jā, un tas ir tas, kā nekad nav bijis šeit. Un dienas centrs tieši bērniem, kur savukārt no 9 līdz 5 vakarā varēs savu lolojumu atstāt, un viņi pieskatīs un paberos, un paspēlēsies un padarbosies. Tā ir vieta, kur bērns ikdienā varēs noteikti atnāk, un šiem īpašiem bērniem ir ļoti svarīgi, lai būtu ierasta vide ļoti daudziem. Bet vēl jo vairākam šis ir nepieciešams, tas ir vecākiem. Jo vecāki ir bērniņam kopā 24/7, līdz ar to daudz vecāki nestrādā. Ir nepieciešams šis attālpas brīdis, kā gaiss, lai varētu ielpot un lai varētu ar to bērnu pēc tam arī tālāk dzīvot. Jo vecākiem visvairāk sākas šīs veselības problēmas, un tad bieži vien ir abi šie cilvēki, gan īpašais bērns, gan mamma, ir jāievieto iestādē, kur diemžēl, jo tādi bērni, piedodiet, ka es tā teikšu, nevienam bez tās mammas nav vajadzīgi. Kaus ir sociālā dienesta vadītāja Ilze Fārneste. Nozīmīgs resurs deinstitucionalizācijas īstenošanai ir nevalstiskās organizācijas, kuras piedāvā kvalitatīvus sociālās rehabilitācijas pakalpojumus. Sociālajā dienestā ir 66 klienti, kuri DEI projekta ietveros saņem šos pakalpojumus. Lielākais pakalpojums sniedzējs ir biedrība Mēs saviem bērniem, kas nodrošina 47 pakalpojumu pieprasījumus un turpmāk darbosies šajā parka ielas ēkā. Madonas novadā ir vairākas biedrības, kas nodarbojās ar šādu pakalpojumu sniegšanu. Es domāju, tas ļoti apsveicami, kad ir savā ziņā konkurence, tad arī šos pakalpojumus piedāvāt katrai biedrībai no savas skatu punkta un savā kvalitātē vai arī savā griezumā. Un tas, es domāju, vecākiem ir un arī pašvaldībai skaidrs, kad iegūms, jo mums ir ar ko salīdzināt. Un šie rezultāti, es domāju, sasniedzami līdz ar to arī ir augstākas kvalitātes. Mēs kā projekta komanda esam ļoti pateicīgi Madonas pašvaldībai par interesi un vēlmi un darbošanos tieši cilvēku ar garīgu raksturu traucējumiem un bērnu ar invaliditāti labā. Redzam, ka pašvaldība ir ļoti ieinteresēta sniegt un attīstīt dažādus pakalpojumus, lai uzlabotu cilvēku dzīves kvalitāti, lai atbalstītu ģimenes, kurās ir bērni ar invaliditāti, lai ģimenes varētu locekļi pārējie strādāt, mācīties, bērni saņemtu dažādus viņu vajadzībām atbilstošus pakalpojumus, veiksmīgāk attīstītos, gan emocionāli, gan fiziski. Līdz šim pēc dokumentiem DEI procesā pakalpojums saņem 50 bērni, kas ir tikai no Madonas, bet interesējas arī citu reģionu bērni, kas savukārt tā kā brauc un meklējam dažādas citas iespējas, kā viņiem palīdzēt. Vēl ir arī pilngadīgās personas, kas nāk arī apmeklēt šīs rehabilitācijas, kas arī jau ir vidēji 50 līdz 60. Tā kā es domāju, ka šī vieta dos iespēju vēl vairāk cilvēkiem, vēl vairāk bērniem un ģimenēm, palīdzēt. Pašvaldība var uzbūvēt telpas, izremontēt, bet ja nav cilvēku un speciālistu, kas šajās telpās darbotos, tas ir diezgan bezjēdzīgs pasākums. Šeit mēs redzam, ka ir biedrība, kam ir vairāk gadu pieredze darboties šajā sfērā, un es domāju, ka viņi arī attaisnos savus mērķus un arī pašvaldības cerības. Es ļoti ceru, ka šis projekts, ne tikai projekts, ka tas būs ar tādu tālākajošu un ilgstoši, ka tas nebūs tikai uz gadu diviem, kad arī šeit darbinieki
spējas aprūpēt tos bērnus un palīdzēt vecākiem, kuriem tas ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Tas ir liels atbalsts bērnam, ka mēs šeit varam braukt un vingrot. Fizioterapija, ergoterapija, iet vismaz uz priekšu tādā veidā, ka ir tāda iespēja, kur vingrot. Vai jūs redzat kādus uzlabojumus savu bērnu protams, veselībā? Iet uz augšu. Vajag ergoterapija. Ergoterapija ir bērniņa, bet... Man vajag. Nu, pieteiksim bērniņai. Pieteiciet. Tu jau būs, vai ne? Tu varēsi būt vesels un stiprs. Vēlot vecākiem un darbiniekiem izturību un bērniem veselību, Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.